Lai Dievs jūs sveitī, cienījamie radioklausītāji, esam priecīgi būt kopā raidījumā Laika zīmes pie mikrofona Tauvalds Talbergs. Un šodien sveicinu studijā Latvijas Vasarasvētku draudžu apvienības bīskapu Jāni Ozolinkeviču. Sveicināti. Romas katoļu svētās Marijas Magdalēnas draudzes prāvestu ģenerālu vikāru Andri Kravali. Sveicināti. Septītās dienas adventistu Latvijas draudžu savienības bīskapu Emeritus cēsu draudzes mācītāju Viesturu Reķi. Sveicināti. Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas Rīgas iecirkņa prāvestu un Rīgas vecās svētās Ģertrūdes draudzes mācītāju Kristu Kalniņu. Sveicināju. Un Latvijas Baptistu draudžu savienības bīskapa vietnieku Edgaru Godiņu. Sveicināju. Es visiem saku mācītājs, Edgaram es nesaku mācītājs, kaut gan tu esi mācītājs. Tu esi semināra draudzes. Jā, vēl mazliet, jā. Vēl mazliet. Labi. Turpināsim lasīt Pāvila vēstuli Kolosiešiem pirmo nodaļu un lasīšu no 24. Panta līdz 29. Ieskaitot. Līdz ar to mēs pirmo nodaļu būsim noslēguši. Tad no es esmu līksms savās ciešanās, kuras nesu jūsu labā. Piepildīdams to, kas vēl trūks no Kristus ciešanām, savā miesā par labu draudzei, kas ir viņa miesa. Viņas kalps es esmu kļuvis pēc tām amata pilnvarām, ko Dievs man devis, lai pie jums tiktu piepildīts Dieva vārds. Noslēpums, kas ļaužu ciltīm, bija apslēpts no mūžīgiem laikiem, bet tagad atklāts viņa svētajiem. Viņiem Dievs gribējis darīt zinām, cik varen liela ir šī noslēpuma godība, pagānu starpā, proti, Kristus jūsos, apskaidrošanas cerība. Viņu mēs sludinām, paskubinādami ikvienu cilvēku un mācīdami ikvienu cilvēku visā gudrībā, lai ikvienu cilvēku darītu pilnīgu Kristu. Par to arī es cīnos, strādādams viņa varā, kas manī darbojas ar spēku. Tā raksta Apustuls Pāvils vēstulē Kolosiešiem. Daudz esmu lasījis, dzirdējis dažādas diskusijas arī par šo 24. Pantu. Tad nu, es esmu līksms savās ciešanās, kuras nesu jūsu labā, piepildīdams to, kas vēl trūkst no Kristus ciešanām. Tā lielākā lielākais jautājums ir tas, vai tad tiešām kaut kas vēl trūkst pie Kristus ciešanām. Tad Kristus nav līdz galam to padarījis. Es to jautāju šo jautājumu tādā kontekstā ar šo 67. Kura gada tulkojums, 65. Gada tulkojums. Jaunajā tulkojumā mēs lasām vēl nedaudz savādāk, bet tagad es priecājos savās ciešanās jūsu dēļ un to, ko no Kristus ciešanām turpina ciest viņa baznīca, kas ir viņa ķermenis, es izciešu tās labad savā miesā. Nu, man jāsaka, ir godīgi, nu, ir pavisam liela putra. Nu, tas ir mans viedoklis, kā jūs, brāļi, to redzat. Tev ir vislielākā Jāna pieredze. Cik tu reizi es runāju par šo vārdu? Nereizi. Vairāk runāt ir par šo tev vārdu. Jo. Bet beidzot, tev ir pienākusi tā reize, kad radio tev ir jārunā. Es teikšu tā. Mūsu laikā daudzi cilvēki uzskata pēc viņu mācības, viņi to nesaka skaļi, ka Kristus upurs nav pilnīgs. Vajag vēl to, to un to. Kristus upurs ir pilnīgs. Un mēs redzam, ka viņš savā miesā ir padarījis visu. Apustulis Pēters saka, viņš mums ir dāvinājis visu, nepieciešamā, kas vajadzīgs dzīvei un svētapšanai. Tātad viss. Ir dažādas lietas, ir dažādi uzskati. Teiksim, mēs redzam, vecajā pirmkristiešu draudzē bija tie saucamie Jēkabi ļaudis, kuriem bija viņi kā daļa no ebreju likumiem pieturēja pie sevis, bija pagānu kristieši, kuri darbojās savādāk. Manuprāt, es varētu pieņemt to, kad Kristus teica, kā tie mani vajā,
tie arī jūs vajās. Manuprāt, es to varētu pieņemt. Es tikai sacīju, es esmu jau kāds 3 vai 4 komentārus lasījis, un man ir viens neapmieriņa, un viens nesaka konkrēti visu kaut ko apkārt un kaut kur runā. Bet es domāju, ka tas ir tas svarīgais moments. Piemēram, apustuļi bija ļoti, viņi aizgāja būdami priecīgi, ka viņi dabūši Kristus vārda dēļ ciest. Un tas, manuprāt, parāda to Kristus varenību, to pilnību, ko Kristus ir paveicis pie tiem, piemēram, apostols Pāvils, draudz svajātājs citus met cietumā, un šodien mēs lasām, viņš pats cieš pie miesas Kristus dēļ. Tas parāda Dievu varenību, Dievu spēcību, spēku un godību, ka viņa bērni nebaidās ciest Dieva dēļ. Līdz ar to tas ir ciest arī draudzes dēļ, kopā tas viss ir. Tad jaunajā tulkojumā, kā tu domā, ko no Kristus ciešanām turpina ciest viņa baznīca? No Kristus ciešanām mēs neko, jo Kristus jau visi cieši pilnīgi par visām lietām. Es, interesanti, kur tāds tulkojums radies. Tev varbūt viestur zinājums. Jeb kā tu redzi šo brīnišķīgo rakstvietu? Es arī gribu domāt un domāju, ka Pāvils, jā, šeit arī, pirmais ir tas, kā var būt līksums ciešanās, līksmība un ciešanas mums ir tādi pretstati, nedaudz mūsu izpratnē, un tomēr Pāvils runā par to, ka viņš negaužās, ka viņš pat ir priecīgs, ka var ciest. Es redzētu arī tās, ka viņš necieš jau, kā brīskaps ar sacīju, lai kaut ko pielikt pie Krista ciešanām vai kaut ko, lai ar kaut ko nopelnītu, sacīsim, izredzētību Dievu priekšā, bet vairāk es redzētu, ka te ir arī tās ciešanas, kas nāk par draudz par Kristus miesu, kā jau tik sacīts, ja Kristu vajā, viņš sacīja arī, jūs vajās par to nav īpaši jābūt izbrīnētiem un jābūt varbūt sašutušiem, ka kā tas ir, mēs esam, tur es redzētu šeit tās ciešanas, un ka viņš iestājās arī vēl šeit runā, ka viņš par draudzi arī, kā draudzes pārstāvis iestājās arī un ar savām ciešanām mēģina nosekt vēl daļu, lai varbūt viņiem būtu vieglāks gājums. Jā, Andri, tu skaties franču valodā arī. Ziet, viena varbūt, man nav ar tādas pilnīgas atbildes, bet kas dažreiz ir jāuzmanās mums, ka mēs var teikt, apskatām atsevišķu pantu un neredzam ar to, kas bija pirms un uz to, ko Pāvils grib vest. Tas tā kā raidījuma izskata. Un mēs atceramies, ka viņš iesāka runāt par Kristus tā kā pārāk un par visu, kā Kristu radības piepildītāju un galvu. Un tad viņš saka, tad es esmu kalps, es šai evaņģēlija cerības vēstī kalpoju. Un pie šīs kalpošanas tēmas viņš arī atgriezīsies. Turpat nākošajā pantā piepildītos Dieva vārds, es esmu tātad 25. Par viņa baznīcas kalpotājs, esmu kļuvis Dieva uzdevumam. Tātad, ja mēs tā loģiski skatāmies, Pāvils grib parādīt, kā viņš redz savu sūtību, savu uzdevumu, savu aicinājumu. Tad ir šie jautājumi, ko jau brāļi pacēla, kā varbūt līksmas ciešanās, un tiešām Kristus taču visu ir izcietis, bet atcerēsimies šo jautājumu, ko Sauls jautā Kristum, tad kas tu esi, kāpēc tu mani vajā? Tad caur šo atbildi, Kristus, kas netika no Pāvila vajāts, Kristus saka, ja mana miesa, ja mana draudze, mana baznīca cieš, tad es ciešu. Un viņš tad ļoti cieši, kā baznīcas galva, ir saistīts ar savu miesu, ar kristiešiem. Un man liekas, ka šī vieta ir ļoti svarīga, tāpēc, ka viņa var palīdzēt mums saprast, kāpēc mēs neesam pasargāti no ciešām, kāpēc arī kristiešu ciešanās, vajāšanās, Dieva godība un spēks turpina atklāties. Un tāpēc pareizi interpretēt šo svēto rakstu vietu tiešām ļoti svarīgi, jo tā dod mums, tā var teikt, drosmi, cerību un paļāvību. Un Pāvils šeit saka, ja es šo noslēpumu apzinos un redzu, es spēju būt līksms un priecāties, un pat ciešot, es zinu, Svētā raksts saka, caur Kristus ciešanām mēs esam glābti, pestīti, kā
mana līdzdalība Kristus dzīve un evaņģēlija sludināšana ir tik cieša, ka tas notiek manī, ka tas man ir par labu. Pat ja es cietumā sēžu, Dievs izmanto šo situāciju, un viņš, es mazliet uz priekšu skatoties, viņš pēdējos pantā teiks 29. Par to es arī cīnos, strādādams viņa varā, kas manī darbojas ar spēku. Tātad, pat ja es ciešu, es varu atrast cerību, spēku, iepriecinājumu, un zinu, ka Dievs no mani pametis. Un man nevajag iedomāties, kā bieži vien pasaule saka, nu tad tu esi pamest, atstāt ciešanās, bet gluži pretēji viņš savā pārbaudījumā turpina redzēt Dieva darbu, turpina redzēt Dieva valstības piepildījumu, un viņš arī citā vietā teiks, nu skatieties uz māti, kas laiž pasaulē bērnu. Viņa cieš, bet pēc tam būs prieks, ir dzimis cilvēks. Bet katoļu baznīca kā... taču uzskata, ka tas ir viss jau piepildīts, ja tomēr... Jā, bet mēs neesam līdz galam pieņēmuši pestīšanu. Mēs tajā ieejam, katra nākošā paudze ieiet caur savu derību. Kristus upuris, protams, visu ir piepildījis, bet Kristum rūp, ka mēs neesam pilnā mērā atbildējuši, un tāpēc viņš turpina ciest. Viņš turpina ciest savos locekļos. Palīdz man saprast, ko tu domā, sacīdams pilnā mērā apzinājuši, sapratuši, pieņēmu. Ko tu ar to domā? Es domāju, kad, nu, ka... Pāvils arī saka nepilnīgi mūsu atziņa. Mēs nekad nesapratīsim līdz finito, līdz pēdējiem brīdiem, tad, kad mēs redzēsim vaigā, jo šobrīd mēs kā spoguli. Saceros, ka pagājušajā reizē Kristus ļoti labi sacīja, bet mēs esam šeit kara stāvoklī, mēs esam karojoša baznīca, mēs esam ceļā uz godību, uz pestīšanu, uz piepildījumu, un man tiešām, nu, var runāt par kristiešiem, kas Irānā, Lībijā cieš, kas cieš Ukrainā. Jā, tas ir savādāk, bet viņi to necieš tādēļ, ka Kristus nav līdz galam kaut ko izcietis. Es domāju, ka šeit arī to teksts nepasaka. Vecais mums pasaka to, kas vēl trūkst no Kristus ciešanām, kur nu vēl traģiskāk to pateiks. Bet es to redzētu tā, ka Kristus ciešanas, viņas pilnā mērā vēl nav atbalsojušās viņa miesā, un viņa miesa baznīca nevienkārši ir godībā. Mēs esam atpirkti, mēs esam atpestīti, bet mūsu vēl mēs saturam sevī grēka dzinuli, mums ir kas saka, grēcīgums, mūsu dabas vājums, un mums ar to ir nemitīgi jācīnās. Un tad mūsu šis pestīšanas darbs turpin īstenoties. Un tas vienkārši, manuprāt, šeit ir skaisti pateikts, ka Kristus nav tālu no taviem pārbaudījiem, no tavas garīgās cīņas, ka viņš nedistancējās un nesaka, ka šeit ir šķīsts, nešķīsts, bet viņš visus mūs kā savus bērnus ved uz pestīšanas pilnību. Jā, lūdzu, vēļi. Jā, es domāju, nu, skaidrs, ka tas ir tāds dievišķs noslēpums, ko atkal ir ļoti grūti ar racionālu prātu tagad salikt pa kastītēm un tagad saprast, ja kā tas ir. Es domāju, skaidrs, ka mēs izprotam, ka Kristus ar savām ciešanām, ja, ir mūsu atpirts, ir mūsu atpestīts, un viņa ciešanas ir pilnīgas un līdz galam. Bet mēs jau visu laiku arī redzam, ja es saku, ja kas neņems savu krustu un nesakos man, tas nevar, ja, nāk. Un mēs redzam, ka patiesībā jau mēs kā Kristus baznīca šobrīd esam Kristus miesas lods. Tātad mums tieši tāpat kā Kristus piepildīja savu misiju pie krusta, ja, atdodot savu dzīvību par mūsu grēku samaksājot, arī mums kā Kristus baznīca, kā Kristus miesas lodzekļiem ir sava misija, ja, ko mēs veicam šajā pasaulē. Un atkal nonākot, man liekas, ka tur tas skaistais paradoks, ko ar grūti, ar prātu ir saprast, ka no vienas puses Kristus mums ir atpirts, viņš samaksājis par grēkiem, mums ir dāvāta Dieva pestība, viņa Dieva, bet no otras puses mēs turpinām piepildīt viņa misiju, viņa klātbūtni šajā pasaulē, un kaut kādā veidā vēl, nu tāpēc rodās tas tā kā iztrūkums, kuru mēs it kā piepildam, bet tai pašā laikā, nu, es saku, tas ir prāta paradoks, mēs nevaram piepildīt to, kas jau ir pilns, bet ja mēs ņemam tādā, nu, misijas uzdevumu veidā, mēs tomēr vēl
ciešam, ja Kristus cieš mūsos, ja, kā jau Andris teica, ja, kāpēc tu mani vajā, ja, ja mēs tiekam vajāt, Kristus tiek vajāts, ja, līdz ar to mēs redzam, ka kaut kādā līdz Kristus atnākšanai tas viss, ko Kristus pie krusta ir pabeidzis priekš mums un izdarījis, līdz Kristus atnākšanai pie mums vēl notiks un turpinās, līdz kamēr pilnībā, ja, Kristus uzvarēs šajā pasaulē un viss, kas Kristus baznīca, mēs kļūsim par uzvarētāju baznīcu. Bet tad man tev jājautā, tad Kristus vēl nav uzvarējis? Nu, es lasu, ka viņš jau ir uzvarējis. Nē, viņš ir, bet tur jau ir tā lieta tā, ka viņš jau ir uzvarējis, bet viņa uzvara šeit uz zemes vēl joprojām tiek izcīnīta. Mēs jau viņu izcīnām, mēs viņu izcīnām arī savā miesā. Mēs taču katru brīdi, kad tiekam kārdināti, mēs piesaucot Kristu un dzīvojot, nu, teiksim, ticīga cilvēka dzīve, mēs taču visu laiku izcīnam šo uzvaru. Nu, vai tā mēs varētu teikt, ka tā ir mūsu uzvaras cīņa Kristu, bet Kristus faktiski jau ir uzvarējis. Jā, Kristus piepilda savu, mēs piepildam Kristus uzvaru jā, sevī. Jā, tieši nu, tā. Jo, lai to saprast, jo redz, te ir tas arī, tāpat kā ar Kristus ciešanām, ja kaut kas vismazākā sāpīt, ko Kristus nav izciets. Un tagad man tas ir jāizcieš, jeb Andrim, jeb tev. Nu, tad paga, kas tad tas ir? Tad jau nav pilnīgi šis upurs. Tāpat arī par šo uzvaru. Ja Kristus mazlietiņi vēl, ja mēs tagad ar savu darbu, nu, mēs kaut vai ar savu raidījumu nākam cītīgi kopā, un tagad vienreiz izlaidīsim un cauri, mēs jau esam jau, neesam piepildījuši viņa uzvaru, tad tas arī krīt cauri. Es to vienkārši tikai izskaidroju, lai klausītāji to saprast. Kristus upurs, ja Kristus uzvara ir vienīga un totāli pilnīga. Mēs, tad tālāk mēs skatāmies, jā, kur mēs, pilnīgi pareizi, ko tu saki, mēs cīnamies, mēs ciešam un negribās ciest, bet ir vēl cita vārda sacīt, kas gribēs, kas mīl savu dzīvību, tas to zaudēs. Opā, kā tā, lūdzu? Jā, nu, man jau visvieglāk, brāļi, jau viss pateica gandrīz. Man liekas, ka ir tādi divi posmi, tas viens posms, kurā Jēzus Kristus izcīna uzvaru, un pēc zemes dzīves, pēc Ģetsemanes cīņām, pēc ciešanām pirms krusta un krustā sišanas, viņš var sacīt tos vārdus, viss piepildīts. Tātad tas ir noslēgts, tur nekas vairs nepietrūks, tas viss ir pilnīgi un absolūti pestīšanas iespēja ir sagādāta. Un tad tālāk tas, ko dara apustuļi, šo pestīšanas iespēju iznes tālāk līdz cilvēkiem. Un tur tās ciešanas sākas. Un interesanti jau ir, ka visur, kur mēs šeit lasam par dievišķo noslēpumu, un tas dievišķais noslēpums ir godības pilns un brīnišķīgs un krāšņs un tāds, kas ir nu, beidzot, tas ir atklāts cilvēkiem. Un viņš tiek nests ar ciešanām. Un līdz pat šai dienai visur, kur nes Dieva evaņģēlī, tur jārēķinās ar ciešanām. Visur, kur draudzes pastāv un Dieva evaņģēlī izdzīvo, visur blakus ir ciešanas. Un tās nav nodalāmas nost. Tad, ja gribētu to kā tādu mācību, tagad, kas no šī viena panta veidot, nu, vispār jau nopietni mācību neveido uz vienu Bībeles pantu vai atziņu. Ja tā atspogļojas vēl divos vai trijās vietās, tad var sākt domāt par to, vai tā jau ir kāda atziņa, kur var ņemt vērā un uz kur balstīties. Ja tas ir tikai viens izteikums, tur tas paliek šaubas caur manuskriptiem un tulkojumiem, kā jau mēs tagad te manām, ka mēs tiešām nevaram, un Pāvils arī nevarēja pielikt. Arī tad ne, ja viņš varbūt sacītu, nu redzi, Jēzus daudz ko cieta, bet viņš cietumā nebija, un es tagad sēžu cietumā, tātad es pielieku vēl klāt no savas puses arī. Nu, tā jau mēs varētu to turpināt ar ļoti daudzām ciešanu formām, bet es nedomāju, ka Pāvils
domāju, ka ja viņš nesēdētu cietumā, tad Jēzus upurs būtu nepilnīgs. Mm-hmm. Pilnīgi, ne, nevienā vēstulē, nekur citur, nekas tāds no viņa puses nav sacīts. Jā, jā, mēs runājam tikai tādēļ, ka šeit daudzus gadus mēs esam lasījuši šo rakstu vietu un Un es atceros, agrāk arī es lasīju un tā īsti nesapratu nu, daudzi gadus atpakaļ. Un likās, ka tiešām nu, Kristus ciešanām vēl kaut kas tad ir jāpieliek. Bet, jā, jā, faktis, jā, es pat esmu sastaps cilvēkus, kuri to savas dzīves ja ciešanās jā. To tā reproducē jā. Un parāda. Un... Bet tas vienkārši ir tulkojuma kļūda un tādēļ mēs te apstājāmies un, protams, Pāvils to redz. Bet tad man jums jautājums. Kāpēc mums vajadzētu ciest? Nu, jūs taču zināt, ka ir arī mācības bez ciešanām. Un ja cieš, tad nav kaut kas kārtībā ar ticību. Kāpēc vajag ciest? Tas ir ļoti īsti, manuprāt, nu, ciešanas ir uzticības un arī tā kā Dieva mīlestības pierādījums. Nu, nav iespējams patiesi mīlēt, ja mēs apējam ciešanas, ja mēs neuzņemamies atbildību, ja mēs šī stāvokļa kāda esam. Tā var teikt, jo mēs esam ceļinieki šī pasaulē, mēs neesam piepildījuma stāvoklī. Un bieži vien tas ir gan solidaritātes, gan Kristus piemēra, gan arī nu, mūsu dievbības tā kā aicinājums. Mēs, piemēram, mūsu tradīcija ļoti bieži apcer, pārdomā Kristus ciešanas, un tas mums dod spēku pastāvēt pārbaudījumos. Īpaši tagad gaveņa laikā, nu, ir krustaceļi un tā tā, un dažreiz liekas, nu, ko kristieši, kas vai tad nav jāpriecājās, bet man liekas, ka, ja katrā evaņģēlē ir vairākas nodaļas, kas sīki apraksta detalizēt, kā Kristus ir cietis, tad šīm ciešanām ir pestījošana tikai vērtība, paraugs piemērs, bet kaut kāds īpašs uzdevums, kas nāk cilvēkam palīgā, un tas neizslēdz cerību, tas neizslēdz ticību, gluži pretēji viņš saka, es palieku nesatricinām savā ticībā, bet, manuprāt, draudze, kura nav solidāra ar ciešanām, viņa nav evaņģeliska draudze. Labi, atstāsim draudzi, runāsim individuāli, jo draudze jau veido individu. Un mūsu personīgās attiecības ar Kristu, tas ir tas, no tā veidojās draudz. Tagad, kas tev patīk ciešanās? Tu gaidi ciešanas, pirms, ka es tev tā jautāju, bet tīri cilvēcīgi klausoties, teiksim, mūs, nu, pagaidiet, ko jūs tur stāstat, ko jūs tur runājat? Bet, ziniet, aiziet uz jebkuru slimnīcu, aiziet uz jebkuru pansionātu. Pareizi, un no ciešanām mēģina tikt vaļā, lūdzu to kungu, gavē, svaida reļi, mēģina tikt vaļā no ciešanām. Ne, nu, mēs neatradīsim, ir reliģijas, kas mēģina piedāvāt, kā iet kaut kādā stāvoklī, kā stāvēt tam pāri, bet man liekas, ka kristietības spēks ir tieši tas, ka Kristu mēs atrodam atbildu uz šo ciešanu jautājumu, jo Kristus nevairījās no ciešanām. Tad viņš tās pieņēma, un ja tā var teikt, viņš piepildīja un deva tām jēgu pestīšanas plānā. Tad ir cits jautājums, kā saprast, ka tās ir patiešām ciešanas, kuras es ciešu Kristus dēļ, nevis ciešanas, kuras es ciešu savas pārgaulības, muļķības, augstēšanas. Tieši tā, ļoti daudz ciešanas ir muļķīgas, un Dievs patiešām ne ir radījis, ne vēlas mūsu ciešanas, bet tas ir mūsu, teiksim, svētceļnieku stāvoklis, un ja kaut vai pirmā līmenī, es neesmu solidārs ar to, kas ir ciešanās un pārbaudījumā. Nu kā, Pāvils teiks, raudi ar to, kas raud, priecās ar to, kas priecājās. Jā. Nu jā, ciešanas jau vienmēr parādīs, ka ir sātana klātbūtne pasaulē. Un tad, kad tā vairs nebūs, tad ciešanas vairs nebūs. Un kamēr sātana klātbūtne ir, tikmēr mēs turpinām to cīņu, kur Kristus ir iesācis pret sātanu, un viņš mums ir devis uzvaras, pilnvaras, pestīšanas klātbūtni, svētā gara tuvumu, lai mēs varētu šo cīņu pret sātanu izcīnīt. Un vairākās
formās tā izpaužās, kā kārdinājumi, kā piedāvājumi, bet viens no tiem ir ciešanas, kuros tāpat... Tātad Sātans sagādā ciešanas. Jā, protams, bet tas, kas mums nāk par labu, ka Dievs visus Sātana rīkus var izlietot saviem bērniem par svētību. Un tas ir viens noslēpums un brīnums. Jā, bet sāpīgi. Jā, nu, es arī varētu piebilst arī, biju domājis, Sedgars runāja, ka nu, mēs esam lielajā konflikta laikā vēl joprojām starp Dievu un Sātanu, starp taisnību, netaisnību mēs esam šeit. Un tad, kad mēs, jo tā ticība jau izpaužās tanī, ka mēs tad sākam staigāt un dzīvot ar Dievu. Ar Kristu sekojam viņam, un ne visiem tas ir patīkams. Es nedomāju, ka Pāvils arī rakstot šeit, es līksmojos vai necieši, viņš nestaigāja un nemeklē, ej, klausaties. Es gribētu vēl ciešams vai kaut kur. Nē, viņš ir tad, kad viņš jau cieš, bet ne tāpēc, ka viņš meklētu tagad kādas ciešanas vai kaut kur uzprasītos uz tām. Es nedomāju par to, un arī šeit tad nāk dažāda līmeņa tās ciešanas. Arī Andris un jūs jau sacījāt, ir tās, ko cilvēks pats sagādā. Grēcīgs cilvēks, grēka alga jau ir ciešanas un nav. Mēs jau esam tanī posmā un arī garīgā dzīvē. Tas pats Pāvils ticības vārdā sagādāja ciešanas, pirms viņš bija atzinis Kristu, viņš sagādāja ciešanas citiem. Ja? Un arī šodien mēs varam ticības vārdā, varbūt nepareizi izprotot vai kaut ko mēģinot savu reliģiju, arī citus mēģināt novest tajās ciešanās. Jā, kāpēc ne? Mēs varam būt vēlna rīki, vai ne? Paldies tas, ka Dievs var griezt to par labu, bet nu, ciešanas viņas jau ir un būs. Jā, tikai kā mēs ieejam viņās. Es domāju, to ir tādā ļoti, man liekas, mūsdienīgi izprotamā līdzībā redzēt. Nu, kamēr viena valsts dzīvo savā mierā, neviens viņai neuzbrūk, jā, cilvēki strādā, darbojās, nu, tā ļoti virspusēji skatoties. Jā. Nu, un tad kāds kaimiņam ienāk kaut kas prātā, nu, un tad viņš brauc ar tankiem, šauj raķetes, jā, iznīcina, sakropļo, nu, un... Šīs ciešanas tad arī rodās, ja? Tad ciešanām ir kaut kāds iemesls, ir kaut kāds pamats. Ja? Un ja mēs garīgi runājam, mēs lasam, ka Dievs radīja pasauli pirmām kārtām bez ciešanām. Ja? Mēs radīšanas stāstā, ka pasaulē viss bija labs, tātad šie ciešanu nebija. Nu, un tad, kā jau mēs zinām, kaut kas notiek un tiek un tā tālāk. Ja? Un tad rodās pamats, ja, ka šī nepaklausība, ko cilvēki izrāda, dod iespēju, ja, ienaidniekam, ja, mūsos radīt vispirms arī pašos šo pamatu, ja, jo nepaklausība jau rada ciešanas. Ja. Viņš saka, ja jūs aiztiksiet, jūs mirdam ir, tātad jūs cietīsiet, ja jūs paklausīsiet, jūs ne. Un tur var runāt daudz, daudz tādos līmeņos, ja, bet ir skaidrs, ka ir pilnīgi atšķirīgi tie līmeņi, piemēram, es vienkārši grēkoju un ciešu, ja, un, protams, nu, kas tur viss notiek. Otrs ir, kad ja, kad es dzīvoju Kristu un es sāku ciest taisnības dēļ, es sāku ciest evaņģēlija dēļ, man liekas, ka pa šīm ciešanām apustuls Pāvils priecājās. Viņš jau nepriecājās par to, ka viņu griež vai sit vai nu kurš par to cilvēks vai nepriec. Mēs jau neesam mazahisti, bet viņš priecājās, ka viņa ciešanas ir taisnības dēļ. Tātad Kristus evaņģēlija dēļ, ka viņš cieša. Un šeit arī nāk tā līdzība ar pašu Kristu, kas taču arī, ja nu diez vai Kristus šausmīgi priecājās par viņa briesmīgajām ciešanām, ne jau velt viņš ļedzemenē, lūdz, lai, ja tas biķeris ir iespējams paildi. Es domāju, mēs katrs to lūdzam. Ja, un tas ir ļoti svarīgi saprast, ka ciešanas, par kurām mēs varam priecāties, ir, ja mēs ciešam taisnības dēļ, nevis ja, savu grēku vai citu vardarbu un tā tālāk. Ja. Ieks nemaz nepriecājās. Viņš bija noskums, viņa draugi teica, ka viņš ir liels grēcinieks. Pagāns. Cik 7 dienas tur runāja viņam apkārt? Jā, stāsti. Klusēja no sākuma. Klusēja, skaties un tad sāka runāt. Un Ījabs pastāvēja, ka viņš ir taisnis. Un es domāju par to, ka daudzreiz mūsu dzīve ir tas, ko Dievs saka Sātanam. Redzi, Ījabs ir uzticams un nav neviena tāda kā viņš. Un šīs ciešanas nāk līdz un tās parāda to un pagodina Dievu,
kā tie cilvēki, kas viņam uzticās un paklaus, viņi gatavi ciest, un līdz ar to pagodina Dievu. Ījabs nekad neteica sliktu par Dievu, tur viss savu rakstīts, un viņš nekad neapgrēkojās. Viņš neapgrēkojās, Ījabs. Ījabam bija ciešanas, viņš zināja, ka viņš ir nevainīgs, viņam bija ciešanas, viņš ceļš ciešanās tika pārbaudīts, un viss notiek. Es te nu pat lasu, interesanti ir rakstīts, kad Dieva dusmas iedegās pēc Izrēla, viņš mudināja skaitīt Dāvidam Izrēlu. Dāvids kļūdījās, nepareizi izdarīja. Otrā, pirmā laiku grāmatā ir rakstīts, bet cēlās Sātans pēc Izrēlu. Par vienu notikumu ir rakstīts, Dievs sadusmojās, un otrs ir Sātans cēlās. Tātad mēs redzam, ka šīs ciešanas, manuprāt, tāpat, kā tas notika ar Ījabu mūsu dzīvē, Dievs pieļauj, lai Sātans mums šīs ciešanas pienestu, lai mēs ciestu. Dievs, es domāju, nevienu nemoka, neliek ciest, bet viņš pieļauj to, lai Sātans to var darīt, jo Sātans grib redzēt, cik viņš ir uzticams. Un tas, kas paliek uzticams, jo es nevarēju atrast to rakstvietu, es te meklēju, ir rakstīts tā, kas cieši pie miesas mitās no grē. Kaut kur ir rakstīts tā, vai ne? Un dažreiz ir tā, ka mēs ciešam tāpēc, ka mēs grēkojam. Tas ir viens nākošais, ir mēs varam ciest tāpēc, ka lai Dievs parādītu pasaulē, ka viņa bērni ir uzticami viņam. Jā, bet interesanti, ka šajā pantā tomēr ir labi, ka ciešanas stāv kopā ar Kristu. Jo ciešanās ir visa pasaule. Neviens cilvēks nevar iziet cauri pasaulē neciešot. Un cik labi, ka ir kristieši, kuri ciešanas var izdzīvot savādāk. Tādēļ, ka ir Kristus, tādēļ ciešanas izdzīvo savādāk. Un citu tieši ciešanu laikā var skatīties un teikt, kā tu to vari? Jā, caur Kristu var ciest savādāk. Un tas ir tas, kas Kristus miesai, kas Kristus draudzei dod savu vietu un savu īpašu starojumu, ja tā var arī sacīt un teikt, jācieš ir, bet mēs varam ciest savādāk, jo ar Kristu ciest ir savādāk, tam ir mērķis. Jā, respektīvi, kristieši saprot, kāpēc ir ciešanas. Saprast nevar. Varbūt ar laiku, pēc daudz gadiem, citreiz arī nevar. Bet var uzticēties, ka tas, kurš ciešanās var kaut ko iespaidot, ka to mēs pazīstam un viņam varam uzticēties. Bet nu, to jau mēs visi saprotam, ka ja mēs ciešam taisnības dēļ, tad tas ir, mums ir viegli saprotams tādēļ, ka Kristus ir cietis taisnības dēļ. Es runāju par šo sapratumu. Jā, bet citreiz jau tās ciešanas nav tieši tādēļ, ka es apliecinu evaņģēliju. Citreiz Dieva cilvēki cieš kādās ļoti vienkāršās lietās, bet tās ciešanas iet līdz kaulam, līdz sirdī. Bet tas, kā izdzīvot ciešanas, tā var kļūt par liecību un priekšzīmi Kristus dēļ. Manuprāt, jā, varbūt nelietot vārdu, ka mēs saprotam, bet mēs redzam, nu, ciešanu jēgu, mēs Kristu atklājam arī viņu nozīmi, un es droši vien teikt arī svētību. Es nesasaistītu vienmēr ciešanas ar Sātanu. Varbūt dvēseles ciešanas, un Kristus bija aizkustināts un arī cieta. Tēvs, kas redz savu dēlu aizējam projām cieš, tad ciešanas vienmēr ir gan nu, tā tuvāk mīlestības, solidaritātes jautājums, un tās ir dvēseles spējas, ko Dievs mums ir devis, kurām var būt ļoti liela, tā varētu nozīme cilvēka svētdarīšanā. Un, nu, es... Nu, es tev daļai varētu piekrist, ka tas nevienmēr ir Sātans. Nu, tā ir cilvēcīgi. Nu, paskaties, faktiski jau kas notiek, arī šodien kas notiek. Viena kristīga reliģija cīnās savā starpā, ne tā? Nu, un tad, kur tad mēs tur vieni svētī ieročus un otra svētī ieročus. Un tagad sanāk savā starpā kopā. Un es domāju, skatoties uz to, mēs ciešam, ka tur nav Kristus gara. Es piekrītu tam, ka Edgars sacīja, ka debesu valstībā ciešanam nebūs vietas. Ja? Tās tur nebūs vairs asara, un tu atklāsimies grāmata, un Isaijas runā pravietojumu, un tā. Tur tiešām tam nebūs, bet šeit, šī stāvokļa esot ceļā,
Es domāju, ka nu, mums ir jābūt uzmanīgiem pret cilvēkiem, kas ciešo Kristus, redzēja viņa ciešanas. Bieži vien ciešanās tieši var izpausties tava ticība, cerība, paļāvība. Tas var tevi svēt darīt. Bet atgriežoties pie mana piemēra, paskaties, ja viens brālis saucās kristietis un otrs brālis saucās kristietis, un viņi abi tagad svētī katrs savus ieročus, un tagad nāk kopā, tad man ir jautājums, kas viņos ir Dieva gars, ja tas pats Sātans. Un tad faktiski mēs atgriežamies pie tā, ka Sātans ir tas, kas rada šīs ciešanas. Dieva gars tur nevar būt, ja tur nav piedošanas, Jā. Ja mēs ņemam tādas ieročas, kas neatbilst kristiešu cieņai, ja mēs ideoloģiju pakārtojam kaut kādiem reliģiskiem uzskatiem. Jā, es vienkārši domāju, nu, ka skaidrs ir. Es atkal gribētu atgriezties pie tā pamata, ka ciešanas, vienalga kādā līmenī mēs skatītos, un no kurienes mēs viņus, jā, tas ciešanas elements ir, ka mēs dzīvojam Dievam nepaklausīgā pasaulē, tad neperfektā pasaulē, pasaulē, kas ir visdažādākajos veidos, jā. Jā, mēs jūtam šīs ciešanas mūsos, jā, šo konfliktu. Mēs arī ciešanas varam saukt par konfliktu, ja, kur notiek konflikts, kur es gribu dzīvot labu, Dievam patīkamu dzīvi, ja, bet dienas beigās es atkal paskatos savā dzīvē un redzu, ja, tur ir tik daudz, nu, man nepatīk un Dievam vēl pretīgāku lietu. Ja, un es, piemēram, ciešu par to, ka es skatoties sevī neredzu, ja, to, ko es gribētu sevī redzēt. Ja. Bet es pieņemu, ka tas ir ceļš, un tieksim, kristīgā ticība arī man māca un rāda, ja, ka tas ir ceļš, un ka šajās ciešanās, ja, kuras es labprāt negribētu, bet tā ir daļa no ja, šīs te atklāsmes, no šīs izprašanas, kurā cauri ciešanām manī mirst šis egoistiskais cilvēks. Ja, jo ko tad Kristus uznes pie krustu mūsu grēku, mūsu vājumu? Visu, ja viņš tur visu šo te, ja, kas mūsu izraisa, visus ciešanas viņš tur uznes pie krusta, ja, lai mēs spētu savās ciešanās ja, pretī stāvēt tas, kas ar mums notiek. Jā, es domāju, mēs visi saprotam un mēs visi runājam par vienu to pašu. Un taipat laikā, nu, tā ir varbūt man pārliecība, ir grūti tikt pārtai barierai man cilvēcīgi, ka esi gatavs ciest. Tur ir grūti tikt pāri. Bet kā? Nu, kungs, taču mēs labu darbu, mēs palīdzam, mēs tur daram to, nu labi. Nu, ne tikai no darbiem vien. Protams, un tāpēc tam tu salīdzini, bet pagaidi, ko Kristus darīja? Viņš dziedināja, mirušos augšām cēlu, pabaroja visādā veidā, Sātana demons izdzinārā, reāls spēks. Un tāpat laikā vienalga ciešanas. Turpat, paskatījies, cik tur leģions iegāja cūkās, un bizness kādam aizgāja pa burbu, un tas teica, vācēs no mūsu teritorijas ārā. Paskatieties šodien, ja šodien tā kristietis pieiet pie vienas zīlēšanas kantori, ja vēl pie kāda, un Jēzus Kristus vārdā, stop, šeit te vairs neviens nenāks. Es domāju, ka tam, kas to tā izdarītu, tam drīz vien pienāktu ziņojums. Būtu labāk, ka tu aiziet uz citu kvartālu. Jā, citreiz varbūt nemaz nevajag tik kontrastaini, jo ja mēs arī paskatāmies apustulu Pāvilu, viņš saņēmis Kristus aicinājumu. Un tagad viņam sirds deg par to, ka viņš to Kristus noslēpumu grib atklāt un dot tai pilsētā un tai un tā un visur, kur viņš iet. Un tieši tas, ko tu saki, viņš apsauc zīlnieci vai ne, un viņu uzskatīja par nacionālo nodevēju un kaitnieku, kas kaitē pilsētē. Un viņš arī saka, es esmu gājis tik ar vienu mērķi evaņģēliju nest atbrīvošanu, bet nokļuvu tādās ūdens briesmās, laupītāju briesmās, dzīvības briesmās, brāļu vidū briesmās, vienmēr briesmās. Un uz šodienu skatoties, man liekas, arī varētu tā nomierināt visus tos, kas
sludina Dievu vārdu vai draudzēs vai savam līdzcilvēkam, var sacīt, nebaidies saistīt to ar kaut ko, kas nes līdz ciešanas. Vai nu tās ciešanas, ka kāds ko ļaun izdar, vai tās ciešanas, ka varbūt neizaug viss tā kā iesēts un kā gribēts, vai tās ciešanas, ka sāks slimības pie miesas vai kāds ciešana laika, bet vien gan var sacīt, ka tie, kas iziet cauri ciešanām, tie vērtīgi kļūši. Viņi piedzīvo Dievu realitāti citā līmenī. Droši. Ja tev padomā kalpot kungam bērns, sagatavojies pārbaudījumiem, esi taisnis savā sirdī un neatlaidies un nelēnojas brīdī nepārsteidzies. Tas ir skaidri brāļu pateiktais. Tas faktiski ciešana brīdī nepārsteidzies, ja ciešana brīdī. Ja. Jā, no, protams, brīnišķīgi mēs to visu zinām. Tagad nedaudz es tomēr gribētu pie draudzes, jo Pāvils jau faktiski runā par šeit par draudzi. Es tagad pagriezu viņu tā vairāk individuāli, kaut gan tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo ja mēs individuāli nespējam, neesam gatavi ciest, nu visu vienalga, visu mazākās ciešanas, tad ko tad, nu, ko tad draudzē? Draudzē, kā tur, kā tās ciešanas, un kādas tad ir, tikai vajāšanas ir tās ciešanas draudzē, jūsuprāt, vai ir vēl kaut kādas citas veidu ciešanas, kurām draudzē ir jāpast, kurās šajās ciešanās draudzē vajadzētu pastāvēt Kristus spēkā, jeb būt saliedētākai vairāk? Nu, draudzē ir Kristus miesa. Un ja cieši viens loceklis, cieši visi līdz, tātad skaidri un noteikti, tas, kas notiek vienā draudz locekļa dzīvē, tam būtu jāatsaucās pārējo draudz locekļu dzīvē. Diemžēl, nu, par to mēs varam diskutēt, vai tas tā ir vai nav, bet Bībele saka, kad mēs, Kristus ir galva, tātad, ja viens cieš, visi cieš līdz, tas nozīmē to, ja visi, viens priecājās, visi priecājās līdz. Draudze ir saistīta ar atsevišķiem saviem draudzes locekļiem, un pareizā Kristus draudzē viss notiek kopīgi. Kopīgi priecājās, kopīgi bēdājās, kopīgi Dievu lūdzu pārdzīvo, tā ir Kristus draudze, jo galva ir Kristus. Un Kristus ir cietis par mūsu problēmām. Kristus ir miris un augšām cēlies. Un, ja mēs tā ņemam, tad mēs varam teikt tā, ka Kristus miesa sastāv no krustā sistiem un augšā cēlušiem cilvēkiem. Līdz ar cilvēku krustā sisti. Tas nozīmē, ka es savās ciešanās esmu sevi krustā sitis. Līdz ar Kristu krustā sisti, līdz ar Kristu viņā prakta augšām cēlušies jaunai dzīvei. Un tāpēc Pāvils runā par ciešanām, jo viņš saka, es līdz ar Kristu esmu krustā sists. Kad es lasu to otrā vēstulē korintiešiem, kur Pāvils runā par dzeloni miesā, tāpēc viņš saka, man ir labs prāts, bailēs, vājībās, nespēkā, vajāšanās. Viņš uzskaita lietas, par kurām viņš ir lūdzis Dievu, lai Dievs izpaņem nost. Bet Dievs ir teicis viņam, tev, Pāvēli, pietiek ar manu žēlastību, jo mans spēks nespēcīgos varens parādās. Es daudzreiz domāju par daudziem dievkalpiem, kuriem ir kāds vājības, kāds problēmas, bet viņi nesaka, ak, tāpēc, ka man, teiksim, Smits Vilklsvorts, viņš slikti redzēja, tāpēc, ka es slikti redzēju, es vairs nestudināšu evaņģēliju. Viņš turpina sludināt. Jā, kāpēc es visu laiku sludināju evaņģēliju un Dievs, tu man tik slikti redzis? Nu, viņš vispār sievi viņam iemācīja lasīt. Jā. Nu, tas tāds 50 gadu viņam bija, kad viņš iemācījās lasīt Bībeli. Redziet, te ir tās lietas, kad Dievs tiek pagodināts ar to, ka mēs vienalga kādos apstākļos esam gatavi būt uzticīgi Dievam. Te jau es atkārtošu uz to pašu rījebu. Dievs teica, tu ievēro sātanam, man kalpīja, tu ievēro.
Un tas pagodina Dievu, ka cilvēki vajāti, izmisuši. Man ir daudz labu stāstu par to, kā padomu laikā sešus vīrus ir septiņus arestē, un kā jau padomu laikā nav mašīnas, ko aizvest uz cietumu, nakti viņas sargā izpildkomitejas telpās, un atnāk draudz māsa, atnāk ēdienu, atnes ēdienu, un tiem sargiem nav ko ēst, un šiem ir ko ēst. Ne? Un mans brāls Kaminskis saka, es saku, pilsoņi, viņš saka, nāciet ēst. Saprotiet, viņi cieš, bet tai pašā laikā viņi parāda to, ka viņu ciešanas nav naids, nav dusmas, nav pārdzīvojums, bet viņi savās ciešanās ir gatavi dalīties ar tiem, kas viņus ir arestējuši. Jā, un te ir tas nākošais jautājums, kā ciešanās paturēt šo mīlestību, jeb uzticību, jeb tad, kad tevi pārbauda, es tā man nāk cits gadījums. Prātā, faktiski no viens no pirmajiem pārbaudījumiem Abrahamam, kad ej un uz kalnu un upurē savu dēlu. Un tu jau tajā brīdī nezini, ka tas ir pārbaudījums. Tev Dievs saka, es varu iedomāties, ko viņi gāja, ja nemaldos, tur bija cik tur dienu gājums, trīs dienu gājums. Viņi gāja līdzās, tā ir rakstīts. Tēvs un dēls. Es nezinu, ja man ar savu dēlu vajadzētu iet, te patās, es nezinu, kaut te uz Gaiziņkalni, jeb Grīziņkalni. Bet redz, tāli, te ir viena lieta. Ābrams bija izgājis caur problēmām. Mm. Viņš sieva teica, bērnu vajag, reku kalponē, un tev būs bērns. It kā. Labi, bet pēc tam, nē, Dievs saka, tev piedzīmes bērns, un tas būs izredzētais. Un Dievs ir pateicis Ābrāmam, kā caur šo bērnu, kas piedzīmes no Sāras, viņam būs pēcnācēji tautas. Un un Ābrāmam ir tā ticība tagad jau tik liela, ka viņš zina, ja es ar to dēlu sadedzināšu, un viņš sadiegs, tad viena alga Dievs ir teicis, ka cauri viņu būs. Viņš nezin, kā to Dievs darīs, bet viņš uzticās Dievam. Tas nav vienkārši, tas ir ļoti smagi, grūti, jo es tā domāju tieši par to apostulu Pāvilu, viņš ierodās Filipos, Maķedonijā, kur Dievs teica, ej, uz Maķedoniju, un ka viņš ierodās, kur ko viņš trāpa, kārtīgu pērienu, kārtīgi noslānīts guļ cietumā. Bet viņi zina, ka Dievs viņu te ir sūtījis. Viņi zina, kā viņam ir jāredz Roma. Un viņš guļ cietumā un dzied slavu dziesmas. Ir tā problēma, mums kristiešiem tā problēma ir, es varbūt visiem nav, bet man tā ir, ka es redzu to Šī brīža problēmu. Es nedzirdu un aizmirstu bieži vien to, ko Dievs ir teicis nākotnē. Kas būs? Kas būs? Ābrams tam ticēja, tāpēc viņam bija spēks to piepildīt. Te ir tā lieta, uzticēties Dieva vārdam, ko Dievs ir teicis. Viņš jau bija mēģinājis šo lietu Dievam piepalīdzēt, bet nu nekas neiznāca labs. Mēs vēl šodien to ciešam. Ja, nu, jau pateicu to, ja te jau ir arī ar Ābrāmu, ko mēs piesaucām tagad, un viņa dzīves. Es varu redzēt arī to, ko faktiski Pāvils arī runā par draudzi, tā jau nav tikai vajāšana, ciešanas, nav par to. Viņš tālāk nākamā nodaļā mēs lasīsim par to cīņu un tās ciešanas, kas ir tani reālajā izaugsmē ticībā. Jo Ābrams iziet ticībā un viss būs bērns un būs un nav, un tad līdzīgi kā mēs cilvēki, nu vismaz es nezinu par jums, es nedrīkst teikt, bet es mēģinu risināt pa savam. Un liekas, nu, cik ilgi var gaidīt, var kaut kas ir jādara. Cik tēt vienkārši un valsts tagad, apmaksā mākslīgo apaugumu. Jā, nu, ne tikai par to, vai ne, tur man nebija jācīnās, bet ir citi jautājumi. Un tad nāk iekšā ciešanas, vai ne, biskaps Jānis jau sacīja, kas iznāca ar to pašu risinājumu, tas atnes ciešanas, kas ir tālāk un tālāk un joprojām. Un šeit Pāvils arī runā, ka tās ciešanas ir, viņš saka, Es gribu atklāt to evaņģēli, es esmu aicināts tagad pasludināt to noslēpumu, Dievu noslēpumu. Un tur, kur varās vaļā tas Dievu noslēpums, tur
tur notiek cīņa. Mēs esam, kā Kristus arī sacīja, nu, to līdzību, mēs esam kara laukā. Un tur, kur ir nu, kara situācija, tur jau tā vai tā tu esi ciešanās, vai ne vairāk vai mazāk, kurš dabū tiešā, bet arī tie, kas varbūt attālāk, viņi jau līdz cieš. Kā tu saglabā ticību, mieru, mīlestību? Ja tas ir smags ceļš. Man tas nevienmēr viegli nāk, nevienmēr viegli. Tas es gribu piekrist un sacīt, un arī es domāju, Pāvils te rāda, un mēs runājam arī par sevi, ja runājot, tā augšana ticībā ir smags ceļš, jā. Tas ir smags. Reizēm paiet ilgs laiks, kad tu vienkārši tad pieņem, ka tam tā vajadzēja būt, un sāc saprast, kāpēc, un pat nevienmēr saprast, es pat nemēģinu vairs saprast, kāpēc, bet es pieņemu, ka tam, nu, droši vien vajadzēja būt, bet vienmēr tas kaut kur stāv, un tu domā, bet kāpēc, bet ja es būtu tā vai tā, nav viegli. Un tad vēl viens aspekts ir moments, kas jāņem vērā. Labi, mēs tad varam ciest un tur tā, un mēs saprotam taisnību. Bet tad, kad mēs ciešam nu, kaut vai no vienas vardarbīgas valsts, jeb nu, kara laikā paskaties, kas notika, karš jau beidzies. Un vienā nakts laikā cik tūkstoši izved 16 jeb 14 tūkstoši 12 14 izved ārā. Vienkārši aizved projām par ko? Vienkārši tikai tā pat tur nešķiroja. Jā, bet tāli es un tāpēc tam to piedot jeb to ir smagi, jā. Te ir arī, un tas, ko tu piesauci sākumā, ka pat kristieši vienu sveitu no vienas puses, otru no otras puses, Ilgavals un tad iet priekšā, te ir tās ideoloģijas, un tas ir, ko Pāvils ar Efeziešiem saka, tie ļaunie gara gaisā, cilvēks tiek apmāts, un arī reliģijas joma ir viena no tām, kur visvairāk tiek apmāts. Pāvils arī Kolosiešiem atgādina tāpat kā citiem, ka nāks tie, bet jūs turaties pie tā noslēpuma, pie Kristas, neļaujiet iet nos no tā. Jo tas nav, un tas ir tāds savu veida, nu, cīņas un ciešanu posms, jo tas, ar ko mēs tiekam varot, un tās mūsu taisnības, vai ne? Mēs bieži, arī mums liekas, mēs ciešām taisnības dēļ, bet tā ir mūsu taisnība, bet šeit ir par to Kristus taisnību, vai ne? Jā, 27, tur ir drusku atšķirība. 27. Pants. Viņiem Dievs gribējis darīt zinām. Cik varen liela ir šī noslēpuma godība pagānu starpā. Proti, Kristus jūsos. Mēs šodien varam teikt Kristus mūsos. Un tas ir noslēpuma godība pagānu starpā. Kristus mūsos. Apskaidrošanas cerība. Te laikam tieši tā otrā puse apskaidrošanas cerība, ja mēs to saprotam, tad mums arī šī pārliecība veidojās pārliecība mums, jo nav jau viegli iet vienkārši tā, nu, labi, dar man pāri. Jā, es gribētu pateikt, ka arī nu, savā dzīvē sastopoties ar ciešanām un arī kā kristīgi ticīgam cilvēkam, man sākumā bija ļoti, ļoti grūti pieņemt, ka man kā Dievam paklausīgam cilvēkam tagad, nu, kaut kādā veidā ir jācieš. Un es nesapratu to. Un tas manī radīja vēl lielāku diskomfortu un vēl lielāku stresu. Tu meklē sevī vainu vai ne, un tu mēģini vēl vienreiz kaut kā iet, ko tad tu esi izdarījis, jo tad jau, nu, ja tu kaut ko, Dievs tev sot. Bet tikai tad lēnām kaut kādā veidā man nāca tā saprašana, ka es sapratu, kā jau es teicu, ka mēs nedzīvojam šeit Dieva valstībā. Ka visi tie ļaunie gari un visi mūsu grēcīgie spēki, viņi ir palaisti brīvībā, viņi darbojās, viņi uzbrok, viņi tā, ja, un ka tikai tādā veidā skatoties, es saprotu, ka, ja, ka pirmām kārtām manai ticības dzīvei ir jēga, kāpēc man ir nepieciešama kaut kāda garīga disciplīna, kāpēc man, kā apostols Pāvils saka, katru dienu ir jāieģērbjās, ja no jauna jāatjaunojās tajā cerībā, lai saprast, ka tam, kas viss šeit notiek ar man, tas nostiprina. Un tiešām, kā mēs, kā brāļi teica, ka mūsos ticība lēnām aug, atklājās, nostiprinās caur apsolījumiem, un tad vienā brīdī, ja, kad jau mēs sākam ciest, nu,
evaņģēlija dēļ, kaut arī mēs ciešam, mēs saprotam, ka, nu, ka tas mūs ved tik un tā tuvina tai debesu valstībai, tad tas viss kaut kādā veidā pārveidojas, kaut arī cilvēciski, kā jau es, man liekas, iepriekšējais raidījums teica, ja kaut kādās arī situācijās pilnīgi sadzīves, kur vienkārši nu, kaut kas notiek, ja tu jūties pilnīgi tā, ka no laivas izmest, tev liekas, nu kāpēc, kāpēc ar mani tā notiek, es taču varēju tur to vai to vai to, bet, bet principā, ja ka, ka mēs saprotam, ka ciešanas, jeb krusts, ja tā ir daļa, no mūsu ticīgā cilvēka, starp citu, mums ir labāka daļa, jo mēs ciešam evaņģēli, mēs ciešam nu, garīgās jā, taisnības dēļ, jā, pestīšanas dēļ, man liekas, tā sliktākā daļa ir ciest vienkārši jā, no, no pasaules stulbuma, idiotisma, citu ļaunumu, un tas ir vēl drausmīgāk, jā, tā, tu vienkārši tiec iegrūsts vienā, vienā tumšā melnā katlā, jā, un tur tu vāries, un tu nesaproti, kā no tā iziet, jā. Viss skanē tāds jautājums, nu, bet ko tad darīt? Un manuprāt, ļoti labi, ka mēs no Pāvila aizgājām uz kopienu, uz draudzi, un Pāvilam viņam ir apziņa, ka viņš kalpo, ka viņš pēc savas sūtības, pēc sava aicinājuma, ja tā var teikt, kopā ar baznīcu, jaunā tulkuma 25. Pantā, kā baznīcas kalpotājs, kā draudzes vadītājs, atbildīgais, viņš tad ir vienots, ar to, un manuprāt, tā ļoti svarīga atziņa, ka ciešanās tu neesi viens, un nu, kā tad tu izturēt, nu, tu nolasīji to tieši pantu 27. Pantā, noslēpums, un divas reizes viņš runā par noslēpumu. Šis noslēpums ir Kristus jūsos. Manuprāt, ja ir cilvēkā šī atziņa, tad visi pārbaudījumi, ciešanas, grūtības, ja šāk Kristus klātbūtne, kas tad arī vēlāk izpaudīsies godībā, dievišķā cerībā, kur būs arī apskaidrošana, kur ir Kristus, kas jau apskaidrošanas kalnā mācekļiem liek nojaust no tās godības un jūtas fascinēt, un pat Kristus to ļauj viņiem piedzīvot, tad šeit nu, ir tā atbilde, Kristus jūsos, Kristus mūsos. Un kā tad mēs varam savu dzīvi vairāk pakārtot un to Kristus klātbūtni savā dzīvē, personīgi, draudzes dzīvē, paturēt tādu priekšā? Jā, tas jau faktiski ir tas galvenais. Ja ir Kristus cilvēkā, šodien tas ir svētais gars, Dieva svētais gars, ko Kristus ir sūtījis. Un viņš saka, es sūtīšu jums savu aizstāvu. Un faktiski tad arī mēs saprotam, kāpēc. Un ziniet, arī jau saprotam, kāpēc nākās ciest, tad, ja esam paši kļūdījušies. Mēs jau tur varam pielikt no ticības dēļ kaut ko tādu, bet nē. Svētais gars brīnišķīgi arī to uzrāda un parāda. Draugs mīļais, tu esi pats pie tā bijis vainīgs. Jā, tur, kur ir jācieš. Vēl ir kāds cits jautājums, par ko mēs šodien vairs neuzspēsim runāt, bet Kristus vēsts, patiesības vēsts, un viennozīmīgi tas ir cieši saistīts kopā ar ciešanām. Tālāk, ja nes patiesības vēsts, tad skaidrs, tu zini, ka tev būs ciešanas. Nu, kaut vai mans piemērs, pamēģināsim aiziet un aiztaisīt kādas anštaltas ciet, jeb kaut ko tam vajadzīgi. O, pietiek pat viens cits moments. Pietiek jau, kad tu kā deputāts nebalso par jauna azartspēļu vietas atvēršanu par jau tev jau sākās jau vajāšanas. Bet kur nu vēl vairāk, ja tu sacītu? Un tad te ir nākošais, par ko mēs neesam izrunājuši un ko faktiski vajadzētu runāt. Kur tad ir mūsu drosme, ka mēs ejam un sakam patiesību, nebaidoties no ciešanām? Jo būsim godīgi. Nu, es savā dzīvē esmu piedzīvojis, ka nezinu, kāpēc, bet, nu, tā kā neērt, tā kā kas, un tā kā, nu, un tev jau pasaka, tu jau esi ticīgais, nu, un tu stāv klusu, un tā kā nesaka, ka tu esi ticīgais. Pret tam, protams, nožālo, kungs piedod, un dod iespēju pateikt, tas kungs dod iespēju pateikt, slaudievam, un tad tev ir spēks pateikt. A, kāpēc tev pirmajā brīdī nebija spēks pateikt?
pēc tam jā, pagāja laiks, un tad tev ir spēks pateikt. Bet mums šis spēks ir vajadzīgs, jo ja mēs nevaram pateikt, tad skaidrs, ka vai nu mēs baidamies no vajāšanām, kas neizbēgams, vai nu tad ir cits jautājums, kāpēc mēs nesakam. Bet liels, liels paldies, brāļi, jums, lai Dievs jūs bagātīgi svētī, cienījumie radioklausītāji, lai Dievs jūs svētī ar spēku no augšienas un ar gudrību no augšienas, ar savu svēto garu. Tiksimies pēc nedēļas, ja tas kungs mums to atļaus. Visu labu!